Šie ir šie vietnie vārdi, kurus es gribu allaži un allaži atkārtot. Mīļie, koncerts sen ir beidzies, ir sākušās dejas! Un prieks par tiem, kuri jau cītīgi dejo, jo muzikantu patiesais uzdevums ir arī rūpēties, lai dejot gribētājiem nav jāsēž dīkā. Un maratona noslēdzošā stunda pilnībā atvēlēta deju mūzikai, kā jau saviesīgu pasākumu noslēdzumu pēdējā daļā pieklājas. Iesākumā gribētos pakavēties pie latviešu deju sanākajiem slāņiem, jeb daņķiem, ko mīļuprāt spēlē un dejo un arī rāda un māca daudz folkloras ansambļu un kapelēs. Un kas pēdējos gados arī tādos pasākumos, ka zaļumbalis kļūst arvien populārāki. Te nu gribas piebilst, ka no dejošanas noteikti nevajag kautrēties, jo citādi līdz nākamajiem kapelu maratonam būs jāgaida veselus 5 gadus līdz nākamajiem dziesmu un deju svētkiem. Izdejošanās stundu iesāksim ar Valkas pilsētas tautas mūzikas kapelu Sudmaliņas. Kapela un arī deju kopa Sudmaliņas dibināta 1991. Gadā. Kapela par sevi saka, ka tā ir no Ziemeļvidzemes. Tad pamatā tiekot spēlēti sava novada danči, taču netiek smādēts arī citu novada muzikālais krājums. Protams, nevarot iztikt arī bez tuvāko kaimiņu skaistajā melodijā. Tādēļ repertuārā ieskanās arī populārākie un melodiskākie Dienvidigaunijas danči. Lai griežamies dejā līdz ar Valkas Sudmaliņām, vadītāja Tija Bērtiņa. Kas nevienreiz vien tiek dejot Valkas vakaros.
ja tādu vecā dēļāju cilvēku šeit izrīt, nopriekš atcerās tādu dansu. Bet nē, es ne tikai spēlēju, mums patīk arī uzdiedāt. Un šī brīdī, man liek, šī tēma ir aktuāla arī šobrīd. Ja viņi bija kāds laiks atpakaļ aktuāla, tad man šī tēma nekad nebūs neaktuāla.
dances rezonu puses, kas saucās ģimenes valsts. Ar šo dansi mēs teiksim jums paldies par uzmanību.